ja ir pilns trauks. Man viņam jānolasa viss lielais aviglā. Jā, jūs dzirdējāt fragmentu no Valmieras teātra izrādes Baladīna. Sestdien šī izrāde piedzīvoja pirmizrādi, un tā ir 19. Gadsimta poļu romantisma autora Juliuša Slovacka Luga Baladīna Viestura Kairiša režijā. Mazliet par saturu, ja. Princis nolēms rīkoties viedi un ņemt tiklu un skaistu sievu no zemnieku kārtas, bet meža gariņi sajauc viņam prātu, viņš iemīls divās māsās, Alīnā un Baladīnā, un kura pirmā no rīta piecelsies un atnesīs aveņu krūzi, tā būs viņa sieva. Nu, taču izrādās, ka viss ir citādi. Alīna Rūta Dišlera, Baladīna Elīna Vāne, un šeit studijā man kolēģi Anda Buševits. Labdien! Sveiki, Ingvild! Tātad iespaidi pēc izrādes Baladīna. Kur mēs skatījāmies kopīgi. Jā, es ceru, ka arī tu piedalīsies šajā sarunā. Man, ja es uzreiz atklāšu kārtas, man šī izrāde patiešām abūra. Man tā šķita tāda ļoti tīra, tāda izrāde, kurā teātris patiešām parāda savu spēku. Skatuve, lielā Valmieras teātra skatuve, bet tajā ir otra skatuvīte iekšā. Tāda tā kā ķīniešu pārsteiguma kastīte. Un uz tās mazākās skatuves, kur notiek tā darbība, praktiski nav scenogrāfijas. Tā ir tukša telpa, pusapaļa skatuvīte ar lūku vidū. Taču izrādes komanda, un komanda patiešām ir liela, patiešām izcila, un tie ir Viestura Kairiša līdzšinējie cīņu biedri, Reins un Krista Dzudzillo, gaismotājs Oskars Pauliņš, Erhard Zaļups muzika, tā ir arī ļoti liela nozīme, kā dzirdējāt ierakstā Mikus Bāliņu dzīvā izpildījumā, un viņi kopīgi šai tukšumā ir uzbūruši tādu ideālo telpu, kur var notikt viss un jebkas, un tādā tūkstoškārtīgā pārspīlējumā. Telpa ir tukša, taču ļoti, ļoti jūtīga uz mazāko kairinājumu, uz aktieru spēli, tieši caur šīm skaņām, gaismām, tērpu krāsām, kas jebkuru darbību, kā jau teicu, pastiprina. Vēl man gribētos teikt ievadam, ka Baladīna ir tā izrādus, kur režisors Viestura Kairiša ar komandu ir gājis jau ilgāku laiku, bet manā vērtējumā tieši šajā Valmieras teātra iestudējumā viņa iepriekšējo izrāžu atklājumu dažādos teātros saslēdzās, nu, tādā ideālā līdzsvarā. Piemēram, Karals Līrs Rīgas Krievu teātrī. Man šķita, ka šīs izrādes atklājums bija no priekšmetiem atbrīvot telpu, kas izrādās ļoti piemērot Šekspīra iestudēšanai. Scenogrāfijas uzdevumu faktiski pildīja tērpi. Skaistuma dievišķā daba, nebaidīties no skaistuma, kurš jau liekas, nu, pa daudz līdz bez gaumīgai skaists. Aktieru ķermens skatuves telpā. Tas man savukārt likās nesenās Oskara Vaildes Salomas šīs Nacionālajā teātri atklājums. Un jāpiemin, protams, arī Rāņa Uguns un Nakts. Tur režisors rādīja spēju tikt galā ar senāk uzrakstītiem tekstiem, kā tos pateikt mūsdienīgā valodā, un gal galā iedzīvināt kādas vēsturiski dzimušas šajā gadījumā tautas brīvības cīņas idejas, nu, tādā patiešām modernā teātrī. Un pirmais, pie kā es gribētu pakavēties, kā reiz pie laika, proti Baladīna mums ir iespēja kaut ko vairāk uzzināt par noteiktu laika posmu Polijas vēsturē un arī par poļu dramaturģiju, par poļu romantismu, par Juliušu Slovacki un šo poļu romantismu. Pirms pirmizrādes mums bija iespēja apmeklēt teātra zinātniece Silvijas Radzobas lekciju, un varbūt tāpēc arī es tik ļoti labprāt par to runāju, ka viņi diezgan pamatīgi izskaidroja, ko šī lūga nozīmē pašiem poļiem. Proti, šī ir lūga, kas ir cieši savījušies, nu var salīdzināt kaut vai ar mūsu lačplēsu vai kādu citu no šiem agrīnējiem tekstiem, ar poļu cīņu par pašnoteikšanās tiesībām savu pašlepumu saglabāšanu. Un tie vēsturiskie notikumi, kurus es, līdzīgi kā Silvija Radzobe savas lekcijas iesākumā,
piesaucis, es arī vēlētos šeit piesaukt. Proti jāsāk laikam ar 1785. gadu, kad notiek Polijas sadalīšana, daļa dabu Austriju, daļa Prūsija, lielākais kumos tiek Krievijai, bet nu faktiski tas ir tas moments, kad līdz tam ilgstoši eksistējusi lielvalsts pazūda no pasaules kartas kā neatkarīga valsts. Saprotams, ka poļi ar to nebija mierā, notika vairākas sacelšanās, viena no šādām lielākajām notika 1830. Gadā, un tajā piedalījās arī Lūgas baladīna autors Slovetskis. Sacelšanās tika apspiesta, pēc tās sakāvas Slovetskim nācās doties trimdā, viņš izvēlējās doties uz Parīzi, kur arī tapa Lūga baladīna 1834. Gadā, tātad diezgan drīz pēc sacelšanās. Un tādējādi bez tā sižeta, ko tu pastāstīji, pasakai līdzīgā sižeta pa princi un divām māsām, starp kurām jāizvēlās, ir jāprot šai Lūgā paralēli saskatīt arī kaut ko no tās sacelšanās idejām. Par runa ir par taisnīgu valdīšanu, par tiem netīrajiem paņēmieniem, pie kādiem pie varas tikuši esošie, kas šobrīd valda. Trimdā līdzīgā veidā tolaik tika aizraidīti vēl vairāk poļu inteliģences pārstāvi, piemēram Ādams Mickēvičs, arī viņš līdzīgi kā Jūlijošs Slovackis studē Viļņas universitātē, līdzdarbojas filomātu pulciņā, kas nu, bija viens no šiem sacelšanās nu, tādiem, jāsaka, atbalstītājiem. Un Jūlijošs Slovackis, Ādams Mickēvičs un Zigmunds Krasiņskis tiek saukti par poļu romantismu trim bardiem. Arī tādā nozīmē, ka viņi rakstīja dzīvojot ārpus Polijas. Gads 10 pēc Lūgas baladīna tapšanas Ādams Mickēvičs tos centiens uzrakstīja tādu poļu romantismu manifestu, kam bija jāpostulē tās idejas, ko dombiedri centās ielikt literatūrā. Silvija Radzoba savā lekcijā citē šī manifesta pāris punktu. Lūsīšu dažas tās tēzes, ko Mickēvičs raksta šajā poļu romantismu manifestā. To viņš uzraksta 1843. Gadā, kad jau lielākā daļa no tām lugām, kas veido poļu romantismā slavu, ir tapušas. Tā kā viņš daļai palstās jau uz sasniegumiem, viņš raksta. Nu, un šis dokuments ir pazīstams kā 16. Lekcija nolasīta slavu literatūras trešā kursa klausītājiem Franču koledžā Parīzē 1843. Gada 4. aprīlī. Pirmkārt, mums ir jārada slavu nacionālā drāma, ko spēs uzdot visi sabiedrības slāņi. Otrkārt, uzdevums – jāatklāj virs naturālā pasauli. Tas noslēpums, kas savieno debesis un zemi. Jāatklāj pēdējās liktas vārds – dievišķuma būtība. Treškārt, kā nacionālās slāvu drāmas pamatelementi ir jāuzrāda sekojošie – viduslaiku mistēriju un pirmatnējie slāvu tautu pagānu rituāli. Plus autora, kā burvija, lietots tāds izteiciens – talanta maģija, kā piemēram to spēja Šekspīrs. Un ceturtkārt, dzīvniekiem jāizrāda, lai viņi aizmirst par skatu. Jo uz dzimstošās nacionālās drāmas patiesu īstenošanos būs liela jāgaida. Skatūs tehnika ir nozīmīga, bet tā nav izšķirošā. Domājot par skatūs reālajām iespējām mūsu laikā, tātad tas ir 1940. Gados, mums ir jākonstatē, ka skatūs iespējas ir maz attīstītas salīdzinot ar tām potenciālajām iespējām, ko skatuvei spēja piedāvāt dramatiskie talanti. Nu, šeit gribu dokumentēt to, ka tas prasa lielu vīrišķību, es domāju, no autoriem. Rakstīt tādas lūgas, par kurām ir skaidrs, ka tās adekvāti rakstnieku dzīves laikā netiks adekvāti realizētas uz skatuves. Tāpēc, ka teātra attīstība ir ievērojama atpalikusi no dramaturģijas attīstības. Jā, tas bija fragments no Silvijas Radzobas teiktā pirms izrādes. Es domāju, ka no tiem skatītājiem, kuri bija uz Silvijas Radzobas lekciju, droši vien, ka tā aina pavērās vēl mazliet citādāk nekā tikai Viestura Kairiša izrāde. Un tomēr man šķiet, ka tur bija ļoti svarīga nianse, un arī tu jau to pieminēji, ka Šekspīram ir milzīga ietekme uz Jūlijošu Slovacki, vai ne? Tā kā. Nu jā, arī tālāk mēs sarunās ar aktieriem, viņi min, ka būtībā šī izrāde ir nu, Magbeta un nu, ka tā baladīna ir tāda tā kā Lēdija Magbeta un arī sapnis vasaras naktī, nu tāds miksls saudabīgs. Jo tur ir
divi gariņi, tā var teikt, ja? Jā. Nu, tad mēs to vienu gariņu, faktiski tu to vienu gariņu pirms izrādes uzrunāt. Jā, un viņam bija ļoti sarežģīti izstāstīt, kāda tad ir viņa loma. Tātad Mārtiņš Meijers, ar viņu mēs sarunājāmies vēl pirms izrādes, un titulomas atveidota Elīna Vāne, viņas teiktais jau ir pēc izrādes tajās sajūtās. Jau divas meitenes līku loču nāk šurp, laikam avenes tās meklē. Jau tūpū, mūksim! Man loma, viņa ir latviskais nosaukums spridzis. Mēs esam trīs tādas fantastiskās būtnes. Meža gariņa lugas uzbūve, tur satiek kopā gan Šekspīrs sapnus vasaras naktī, gan Makbets. Un tad mēs esam tie tā kā vairāk, kuras varētu pielīdzināt sapnus vasaras naktī, tie, kas tādas neģēlības dara, sagriež cilvēkiem likteņus. Tev patīk šī luga? Jā, ļoti. Es skatījos Polijā, viņa tiek spēlē ļoti daudz un ļoti dikt, un pat amatieru teātru video ir atrodami internetā ļoti daudz, un skolās bērniem liek spēlēt. Lai gan tur tās tēmas, kas tiek cilvēts, viņas ir ļoti, kā sakot, ietilpīgas. Par brīvību? Par tautas sirdsapziņu, tā varētu teikt. Kas tā ir Baladīna? Baladīna, viņa sastopas ar iespējām, kuras viņa vairs negrib palaist vaļā. Tāpat kā mums ļoti daudz valsts amatpersonas ļoti turās pie saviem krēsliem, teiksim, tagad tā mūsdienojot, tā viņa arī grib turēties pie tā, ko viņa ir ieguvusi, ar visiem spēkiem turēties, lai ko tas maksātu. Tiem, kas nezinu, jāpaskaidro, ka jums jāspēlē sievieti, kas ir absolūtā ļaunuma iemiesojums. Tur absolūtais ļaunums, ko jūs runājat? No kuras pat bezdelīgs slēpjas? Nu, tas ir tas, kā Slovāckis rakstīs. Es neuzskatu viņu par kaut kādu tādu absolūto ļaunumu. Pilnīgi noteikti, nē, tās ir izvēles, ko mēs katrs izdarām. Tu vienreiz nošauji greizi. Un tu vari nākamajā reizē laboties, bet tu jūti, ka tu nevari vairāk laboties. Un tad ir nākamais, un tad tu saproti, ka tu apstāties vairs nevari, un tev arī negribas. Jo īstenībā tas mērķis ir tik tuvu. Nu, tā tāda, kā lai saka, aizrautīga, kaislīga, kaut kāda nepareizu lēmumu virkne, kura noved pie pārliecības, ka tā arī vajag. Tā slovacka dramaturģija tā ir pilna ar citātiem. Tur ir kaut kas no pasakām, tur ir kaut kas no Šekspīra. Kolosāli. Pieņemsim, viens no mīļākajiem. Dodiet man vīnu, es gribu nomirt. Karaliene pras vīnu, lai nomirtu, tāpēc, ka viņai nav tas kronis, jā. Vai arī, ka Imantam Stradam ir tāds teiciens, meiteņu sirsnīs kā plūmītis man pie kājām krīt. Mēs lasījām, es tos visu dzejisko stāstu es baudīju. Man tas bija tā kā, ziniet, tāds ļoti labs nogatavojies ābols, ko var kost tā garšīgi. To jau es jutu, ka tas materiāls man ārkārtīgi patīk un vilina jau lasījumā, un es ļoti priecājos. Tad, kad es minēju tos citātus, es domāju drīzāk par to, ka katram ir kaut kāda priekšstata, kā atrisinās Šekspīra konfliktu, kādā jābūt karalienei, bet tas, ko jūs spēlējat, jūs karaliena ne pēc tērpa, nedz arī viņa kustībās nebaidās būt robusta, neglīta. Es domāju, ka vajag daudzīties, un šeit mēs kārtīgi visi izdaudzamies. Es jums nevaru izteikt ar kādu prieku un gandarījumu mēs spēlējam šo darbu, un tur ir jāsaka paldies Viesturam, Elīnai, Lucei, Dzudzīlo, pārim Oskaram. Visa komanda sakrit atkal ļoti, ļoti labā noskaņojumā. Un arī tas pavasars Valmierā, viss pumpuri plaukst. Un, nu, es domāju, tas ir tāds kolosāls kopums. Nu, Elīna Vāne, es domāju, ka šī viņai ir tāda kroņa loma vismaz šobrīd, vai ne, Baladīna? Man šķiet, ka šī izrāda vispār tur radīt tāda vide, kur aktierim patiešām izspēlēties. Nu, to teātri, nu tā sirsnīgi. Bet tad, kad es jautāju par tiem citātiem, proti, kā nu, šī luga ir kāda trīs Šekspīra lugu krustojums, es prātoju, man pašai bija tā, nu, intelektuāli ļoti interesanti. Es nezinu, kā to uztvērtas 19. gadsimta, visticamāk neskatās.
skatītājs, bet lasītājs, jo Silvija Radzobe jau pieskārās tam, ka šai 19. gadsimtā teātris nebija gatavs adekvāti šādas lugas iestudēt. Iespējams, ka tur bija tā izglītojošā funkcija, lai tas skatītājs nu uzzina, kādas tā itās Šekspīra lugas un drusku tādā lokalizētā manierē ar Latvijas literatūrā kaut kas līdzīgs ir. Bet man, teiksim, kā jau postmodernismu paaudzē, ja, es prātoju par to, ka es droši vien to uztveru pilnīgi savādāk, jo es zinu, kā ir jāturpinās pasakai, es zinu, kā Šekspīrs atrisina šos konflikts, bet tā izrāda dzīve tieši ar to, ka viņi katrā mirklī uzspridzina šos manas priekšstats. Viņi rīkojas pavisam savādāk, nekā es esmu gaidījusi un mēģinu uzminēt. Es teiktu, ka Slovackis ir tāds nepareizais Šekspīrs. Nu, teiksim, Viesturs Kairišs vairāk kārtīgi strādājas ar Šekspīra lugām, un šis ir tas nepareizais Šekspīrs, kas pieļauj arī nu, to daudzīšanos, par ko runāja Elīna Vāne, un tā daudzīšanās ir lieliska. Bet kāpēc Julijuš Slovackis, kāpēc šī luga? Es jautāju, nu, protams, pašam režisoram, Viesturam Kairišam. Kāpēc jūs izvēlēties Slovacka darbu? Gan sarežģīti, gan vienkārši. Tas viss ir pirmkārt, kad es mācījos teātra kritiķi kādu pusgadu, tad es, nu, vispār poļu romantiķiem dzirdēju no Silvijas Radzobes un pa Slovacku tā skaitā. Bet tad bija vienu vasaru, es vispār studēju pa vasaru dramaturģiju, tad es antīkajiem pieķeros Šekspīram un kaut kā dabīgi izbraucu uz poļu romantiķiem. Tieši šajā vasarā man piezvanīja Ievita Sniedze un kaut ko runāja, ka nu, varbūt varētu ko Alvīru stēcīt. Un tad man likās tā baladīna Elīna Vāna, man tas reiz saslēdzās. Kas Elīnā Vānai tik īpaši? Nav nejausmas, es vispār godīgi sakot, es varu tagad atzīties, esmu ļoti pārsteigts par rezultātu. Es tiešām, es vēl pirms nedēļas domāju, kāpēc es šodien šeit iesudēju šo kaut kādu pasaku. Nu, man liekas, tas kaut kas nereāls. Es nevarēju saprast, kāpēc to dari. Un tad beigās tomēr secināju, jā, bet tas sanāk tā kā visi, ka šodien Latvijā kaut ko taisa, kaut vai viņi uzlīmē tapetes savā istabā, viņi saka, tas ir veltījums Latvijas 100 gadē. Un man liekas, nu, es nu gan ar šo straumu nenodarbošu. Sapratu, beigās sanāk, tas ir veltījums Latvijas 100 gadē, kas vienkārši varbūt neierakstās tajā kopējā patusa pilnajā straumē, bet principā varbūt ir kaut kāds dziļāks vēstījums. Jā, es vienkārši redzu to par latviešiem šo lūgu. Un kur ir tā saikne, tās brīvības saukas? Tā, nu, tā tautumeita, tas... kas nokož visus, un tas, ka ļaunums vienkārši vienmēr tikai iet uz priekšu, viņš nav apstādināts, nekura tiesa nespēja viņu apstādināt. Un, protams, es arī tāpat Latvijas gadījumā es varu uzsvērt, es uz tieši tādu pašu moralitē, kā Slovackis arī Latvijas gadījumā es ceru uz Dievu tiesu. Es ceru, ka cilvēki tiks tiesāti. Un tas, no kas mums kļūst par karaļiem, kādi ķeņči. Nu, es nezinu, nu, tas ir vienkārši bija tā kā uzrakstīts par šodienas Latviju. Redz, domājot par Latviju, man arī skatoties, bija tāds domas par Latviju, es domāju, 1834. gads, kad Slovackis to lūgu uzrakst, kas tad pie mums ir? Alunāna mums vēl nav, ir bijusi pirmā izrāda latviešu valodā Šillera Laupītāja, bet, nu, tas mums karaļu nav, un vēl joprojām nav, un viņiem ir bijuši, tāpēc viņiem ir tur tā sāpe vēl daudz niansētāk attiecībā uz varu, vai ne? Bet attiecībā uz izrādi man šķiet, ka šoreiz saslēdzās jau tevis pieminētā Viestura Kairiša burvīgā komanda, kas ir Krista un Rēnis Ducilo, kur faktiski glezno ar aktieriem, ja tā var teikt, ja? Plus horeogrāfa Elīna Luce un Oskars Pauliņš gaismas un tā tālāk, un to joprojām plus aktieru milzīgā vēlme izspēlēties. Un tur tās kārtas ir sakritušas vienkārši fantastiski, tāpēc es domāju, ka nu, vajadzētu izmantot un aizbraukt apskatīties uz Valmieru. Un tomēr tu prātēji par to, kas tajā laikā notika Latvijā. Reizēm tie stāsti ap lūgu likteņiem ir interesantāk pat par pašām lugām. Un viens tāds fakts, kas man šķiet arī varētu ierāmēt šo stāstu. Latvijā ar Slovacku iespējams ir lielāks saikne, nekā mēs pat nojaušam. Jo Slovacka dzīve noteica šis 1830. Gada dumps, kad poļi sacēlās pret Krievijas to virsvaldību. Bet nākamā sacelšanās notika 1863. Gadā janvārī, kas ved pie nežēlīgām represijām arī Latgalē. Un starp citu arī pie Latgales drukas aizliegumus gandrīz pusgadsimta garumā. Nu tāda paradoks vēstures. Nu tādi tauriņu spārni, vai ne, kas iekustina pārējos. Zikrīt, kā tev sajūta? Nē, es jau zinu, kā vienkāršā tauta vienmēr, vai ne? Vai viņi tik dziļi nefilozofē, viņi parasti... Tu domā, viens princis un divas... Ja ir laba izrāde, vienkārši viņi pasaka, paklausīt, tur baigi labs gabals Valmierā.
To vajadzētu redzēt. Nu, kaut vai uz to varam balstīties, bet interesanti, ka bieži vien Latvijas teātros vien lieliski iestudējumi ir tieši tad, kad sezona tuvojas noslēgumam. Tā ir tāda, man tāda sakartība ienāk prātā. Tas ir sens, nu, ko, nu, mēs tur vienkārši. Nē, esmu redzējis tagad, kā publika reaģēja pēc pirmizrādes, bet nu, šajā sezonā 19. 26. mājas un 7. jūnijas, kad vēl Baladīnu var redzēt Valmierā, vai nu arī kādu citu gadu. Jā. Es domāju, ka šī izrāde būs ilga laika. Bet mana piebilde uz Valmieru nevēlaties. Domāju, ka droši vien, ka šī izrāde tiks vest uz Rīgu, bet es pieļauju, ka tai Valmieras skatuvei ir vispār ļoti, ļoti būtiska nozīme izrādē. Un zini, rīdziniekiem nozīme ir arī tai pusotrai stundai, ko pavada ceļā. Tu vienkārši noskaņojies drusku citām dimensijām. Un arī atskaņojies atpakaļ pēc tam. Jā, arī, jā, jā, arī. Svarīgi. Jā, paldies Andai Bušavicai, tātad Baladīna jūs gaida Valmierā.